Pircēji Latvijā gadu gaitā iepazinuši ļoti dažādus tiešās pārdošanas piedāvājumus, gan kosmētiku, gan uzturu bagātinātājus, tehniku, putekļu sūcējus, matračus, ko tik vēl ne. Protams, lielākā daļa no šiem pircējiem ir apmierināti, taču mūsu raidījumā vēršās gan tie, kas nu, tik apmierināti īsti nav. Un šoreiz runa ir par uzņēmumu Eastcon. Pavisam noteikti katra personīgā darīšana, kā mēs tērējam savu naudu, taču šoreiz mūsu uzmanību pievērsa kāds notikums, jeb kādas sūdzības Aldus pusē. Tur ļaudis nopirkuši sulas piedi par 500 eiro, taču pie sava kārotā un garšīgā dzēriena tā arī nav tikuši. Kas tad vainīgs – tehnoloģijas, pircējs vai pārdevējs? Vairāk zin skaidrot Kristaps Puriņš. Vilšanās ir liela, kad pircējs ir iztērējis 500 eiro par suluspiedi, lai rezultātā iegūtu nevis ābolu sulu, bet gan ābolu biezeni. Nolēmuši pievērsties veselīgam uzturam, pensionāri no Saldus novada par bargu naudu iegādājās jaudīgu suluspiedi. Diemžēl spiežot pašmāju ābolus tā uzrādīja pavisam citus rezultātus nekā prezentācijā. Pamēģinām spiest vakarā mūsu pašu āboļi. Nu, nāk tāds balts biezenis, beigās sāk pikas krīst. Es vispār jūtos ļoti neapmierināti, tā ir tīrā tiešām mānīšanās, jo nav tā, ko mums rādīja solī, vai nu, cena liela, 494 eiro bija, es maksā pa visu to darījumu, kas tajā galda ir. Otrreiz mūžā es vairs neko neņemšu no turienes. Prezentācija bija kolosāla, nodzērams suli šajai vietai, tīra manta. Gurķi, ne gurķi, sabīgādi. Apelsīna, banānu, ābola, bumbi ir vajadzot, kas bija to visu lādē iekšā nāca kolosāla sūra. Paga, vai mēs nepārklausījāmies, vai tiešām iespējams lauku cilvēkiem par 500 eiro pārdot ierīce augļu biezeņa gatavošanai? Tā ir bieza sula. Mēs visiem sakam bieza sulas princips. Tas nav naža asmeņiem. Rādam, jaucam katru detaļu, parādam, kā tas notiek. Pasākumā mēs rādam ābolu, bumbieri, burkānu. Burkāni arī ir pusi no masas sulē noteikti bijuši. Un mēs rādam šo te kombināciju, ka dažādas sulas kopā dārzeņus ar āboliem kopā izspiest. Un ja mājās aiziet un tikai miltains ābols paņem, sanāks viņam tā nu, riktīgi tumīga sula. Tumīga bez gala, gandrīz kā putra, varēs tikai ar karoti. Un pretenzija par konsistenci nav vienīgā. Otrakārt Vilnis pasūtīja baltu suluspiedi. Šī, kā redzams, ir melna. Treškārt to piegādāja nevis solīto divu nedēļu laikā, bet pēc pusotra mēneša. Ceturtkārt solīja vācu kvalitāti, bet izrādījās Ķīnas ražojums. Ja klients maksājumu veicot nenorāda, maksātā īstā pasūtītāja vārdu, uzvārdu, personas kodu vai pasūtījuma numuru, tad šī nauda ir neatpazīta. Bankas kontā viņi ienākus, mēs nezinām, kā sazināties ar tādu klientu, kas ir iemaksājis naudu un nav norādījis par ko. Līdz viņš pats nezvana uz kompāniju, nejautā, kur tad mana gaidītā manta ir. Pat personiski ar klientu runājos telefonu sarunā, informēja, ka vairāk nav pieejama baltā modeļa suluspiedes un nebūs pieejams, ka tagad ir jaunā suluspiede sudraps ar melnu. Ja ar suluspiedes krāsu un piegādes termiņiem vēl tiekam skaidrībā, tad nērtais jautājums par šīs iekārtas cenu mums paliek. Tāpēc dodamies skaidrot, vai pustūkstotis eiro tiešām ir adekvāta summa par kvalitatīvu suluspiedi mājas vajadzībām? Labu suluspiedi var nopirkt jau sākot no kaut kādiem 70 eiro aptuveni, 70-75 eiro līdz 150 eiro. Mājas vajadzībām katru dienu, lai izspiestu sulu, neieteiktu pirkt, varbūt, teiksim, uzreiz dārgu sulspiedu. Līdzvērtīgs vienmēr var atrast jautājums, kāda būs apkalpošana pēc pusgada, pēc gada, tad, kad vajadzēs kādu rezerves detaļu. Mūsu galvenais mērķis ir sulspiedas piedāvāt tik katrai ģimenei, lai viņi tādu būtu mājās, jo svaigi sulspiedu vajag katrai ģimenei. Uz jautājumu, vai tik šī firma neceņš pārdot dārgas preces tieši lauku cilvēkiem, kuriem nav pieejama lielveikala vai internets, kur salīdzināt cenu un kvalitāti, atbilde ir noraidoša. Pilnīgi noteikti ne. Nekas tam līdzīgs netiek vērtēts, domāts, kur un kāpēc, un lai būtu kaut kā. Noteikti ne. Vienkārši braucam pie jebkāda tipa cilvēka, klienta, kas mums ir paredzēts un kurām apvidū mēs kā braucam ciemos. Lai gan Eastcon pārstāv vēl un vēlreiz apgalvo, ka šī suluspiedi ir par 500% labāka par jebkuru veikala atrodamo ierīci, veikalnieki tomēr iebilst, ka līdzvērtīgas tā dēvētās lēnā tipa suluspiedes nopērkams pat vairāk nekā uz pusi lētāks. Turklāt
ar savām priekšrocībām. No šīs sulspiedes var dabūt ārā gan sulu, gan biezeni. Vienīgais, kas jums būs jāizdara, iekšā jānomaina sietiņš. Jo ir atsevišķi sietiņš paredzēts bieziņiem un atsevišķi sietiņš paredzēts sulām. Jo dārgāk ir prece, jo izcilākām ir jābūt pārdošanas spējām. Un pircējam nav tiesību pārmest pārdevējam, ja tas spējas pārdot kaut ko netik nepieciešam un kaut ko iespējams pārlieku dārgu.